Re, viss ēters ir te! Nākamā ziņa tieši saistīta ar Latvijas sabiedriskajiem medijiem. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome iecerējusi piesaistīt Eiropas Savienības finansējumu COVID-19 krīzes mazināšanai, lai sabiedriskie mediji iegūtu mūsdienīgu un energoefektīvu mājvietu. Kaut arī vēl nav zināms, kur un kad Latvijas televīzija un Latvijas radio sāks darboties zem viena jumta. Pašlaik esot svarīgi ielikt kāju durvīs, aiz kurām iespējams iegūt nepieciešamo finansējumu, uzsver padome. Vairs var nebūt daudzus gadus. Turpina Anda Boša. Televīzijas augstceltne Zaķusalā ar gariem gaitiņiem, lieliem logiem un daudz neizmantotām telpām nav būtiski remontēta kopš uzbūvēšanas pirms gandrīz 40 gadiem. Savukārt vēsturiskā radio māja doma laukumā mediju vajadzībām tika pārbūvēta pērnā gadsimta 40. Gados un nopietni kapitāla ieguldījumi kopš tā laika nav veikti. Jo vairākus gadus ilgušajām diskusijām par vienotu sabiedrisko mediju, Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome šobrīd piemetusi jaunu pagali, piesakoties finansējumam, lai atjaunotu esošo vai būvētu jaunu mediju mājvietu. Piesaistot šos finansējumu, mēs varēsim realizēt tādas reformas, kas ir saistītas ar abu sabiedrisko mediju apvienošanu un arī ar apvienotā mediju, mājvietu īrīkošanu vienotā ēkā. Vai tā būs atjaunotā Zaķusalas sēta, vai tā būs pilnīgi jauna ēka. Nepil padomu iesniegus pieprasījumu Finanšu ministrijā par 56 miljoniem eiro. Tā ir mediju uzrauga nolīgtas arhitektes aplēse par aptuveno summu, cik izmaksātu jaunas sabiedrisko mediju ēkas celšana. Par labu jaunai ēkais liecas arī Latvijas televīzijas vadītājs, sakot, pārbūve un nepieciešamie uzlabojumi Zaķusalas augstceltnē būtu pārāk dārgi. Risinājumi ir divi vai no esošās ēkas kompleksa ietvaros jāmaina, pie tam es pieļauju kardināli kaut kas jāmaina, vai nu jāveic papildus būvniecība, piemēram, ja mēs runājam par kādu studiju, kur ir augstas skaņas ieraksta kvalitātes prasības, nu visticamāk, ka būtu fundamentāli jāmaina esošā ēka, varbūt, ka būtu arī jāveic papildus būvniecība, kas principā nozīmē, nu, manuprāt, daudz sarežģītāku procesu nekā uzbūvēt jaunu ēku abiem medijiem. Nepil padome veikusi aprēķinus, ka ietaupījums jaunas sabiedrisko mediju ēkas energoefektivitātē būtu 70% salīdzinot ar šobrīd abu mediju izmantotajiem namiem. Latvijas radio vadītāji tomēr ir skeptiska. Vājie punkti šim te pieprasījumam ir tas, ka tā ir tikai tukša ēka. Tā nav zeme, tās nav tehnoloģijas. Un attiecīgi līdz ar to tas kopējais cipars visticamāk būs ar kārtu lielāks, un to mēs šobrīd droši nezinām, cik lielāks. Klapkalne uzskata, ka pirms domāt par jaunu mediju mājvietu, daudz svarīgāk beidzot pieņemt jaunu elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumu un izveidot vienotā sabiedriskā mediju koncepciju. Tam piekrīt arī Latvijas televīzijas vadītājs un Nepil padomes locekle, taču process tā ievilcies, ka finansējums varot aiziet gar degunu. Apvienotā mediju koncepciju šobrīd ir paredzēts, ka to izstrādās jaunā sabiedriskā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, kuras saprises diemžēl un to veidošana diemžēl ir iekavējusies par 3 līdz, man liekas, mēnešiem līdz pat pusgadam. Gaidīt, kad tiks izveidots seplus un ka tad viņi to 3 mēnešu laikā varētu izveidot šo te koncepciju, visu šo projektu un šo ideju ievēlk, un mēs nezinām uz cik ilgu laiku un vai tad būs vispār pieejams finansējums. Kalderauska norāda, pavasarī kļūs zināms, vai Eiropas naudu jaunajai mediju mājvietai izdosies iegūt, un tad būs vēl vairāki gadi līdz naudas apgūšanai, kad izdiskutēt visas Latvijas televīzijas un Latvijas radio apvienošanas detaļas. Anda Boša, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.